Čau visiem! Mēs šodien pirmo reizi atbraucam atkal uz ūdeņiem. Ar laivu, ar motoru, ar divām lielām makšķerēm un ar lieliem tārpiem. Ķersim lielos zivis fišus. Jā, kad tik fiši nenoķer mūsu brīd. Jā, nu redzēsim, tie cilvēki tagad atpūšās. No. Davai, skatieties, palieciet ar mums. Paldies par Decathlon. Decathlons mums atsūtīja superīgos jaunos glābšanas vesti. Automatiskie. Taisās vaļā, tā kā nu. Vēl jāuzvelk, ne? Jā. Vēl bišķi. Man viņš iet uz riņķi. Nā. Manējais arī, ka tur vēl mētājies tur pie zemes. 150 Newton kaut kādu tas ir. Piu, un visu uzlido uz augšu. Un te ir pats galvenais. Labi, davai tad projām, reka mūsai laiviņa stāv, makšķers, špineri, aeri. Cerēsim, ka šodien dabūsim kaut ko. Davai. Un tagad es provēšu uzģept to brīnumu jostu. Uķ! Šitā. Mums tā. Jā. Tāda zestiožička mums. Super zestiožka. Tāda tā kā mašīnai, tā kā parašūtam. Klakš. Pievelkam. Vēderīt savu, jā. Un es jā. Mēs esam ready. Juhu! Viss tā kā pienākās. Ok, braucam. Braucam tik maucam. Mēs domājam apmēram tā. Apmēram. No viens. A tu gribi pastumt man? Jā. Davai. Pastum, pietupies. Es atkal te līdīšu tev. Kur mans telefons? Telefons gan vajadzēja tīlīt. Šeit. Taps. Tā. Abā. Esmu šeit. Esmu šeit. Šeit. Un šeit. Tā, paga, Lena. Tāpēc, ka mums tagad ar pakaļ jāizbrauc ārā. Nu, davai. Un tas bija viss? Viss tavs stūmiens? Tu ceļš? Bļā, paprasī ženšinu tolknūt. Последний. Успею до вилсия, я. Супер. Motors iet iekšā. Tā. Uzkačāsim. Uzkačājam. Tā, tas ir. Čok. Vidējā ātrumā. Tā. Tas ir Johnson's. Johnson's cik zirgi? Seši zirgs. Seši zirgi, jā. Braucam pa bišķim. Jā.
ka tieši tev dēļ atslēgs. Nē. Atslēgs jānovāc. Aizslēgs, aizslēgs, jā. Nu, var arī iebraukt tur, paskatīties tur, pēc tam ieliksim kaste. Bāk vaļa. Nu, velk. Va, te ir tā dupīt mūsu superīga, cilvēki nāks atpūsties. Un mēs te ar savu Mercedes. Tās čupiņas. Nu, aiziet. Ēn, kurs ir? Nolaist. Ok. Paprovēsim tagad šeit. Es tiku spaini. Oh my god.
viss notiek. Ok. Sāksim tīt makšķers. Ārā. Ārā? Ārā. Iekšā ārā. Kameras te darījus vienu jau. Uztaisīju visu. Un tagad viņi tur kaut klāt kaut kāds. Viņš man te sparojās. Viņš negrib. Maliņki čirvičok. Čirvičoks, blin. Mazais. Mazais. Sūd bambola. Uzmaucām. Viss ir. Nu, davai, pirmais metiens. Pirmais metiens, redzēsim, kas te notiek ar tavu visu. Jā. Kāda cupa nebūs? Našķēr. O, reku, ir jau raust, raust. Nē. Ir. Nav. Ir. Reku. Es domāju, ka ir. Labā. Nav. Nu, ko es varu teikt? Liena iemeta un uzreiz bija kaut kāds sitiens, viņi saka. Un papīra neiedos ar to puļķi savajā? Nē. Kad vilks ārā? Nē. Nav krasava. Mans pūdeņš te pat peldi. Un neviens strimalu vien nevien nenāk virsā. Jā. A tu tieši tā ir gribēji tajā vietā iemest? Nē. Nu tā kā man sanāk. Nu, kā viņa? Tu jau zini, kad jāmet. Te labāk visiem ielaižas prom. Nu, šeit mēs gaidām, kad būs. Kad būs kaut kas, jā, gaidām. Nē, palaid vaļā. Tā jau viena. Tagad? Nu, vēl ko tārā tagad, nu jā? Nihoj, redz tur, ko tu tur stāst man, pasakas. Bija, nebija. Es pagaidām uzlikšu uz pauzu. Nav. Nē. Ir? Nav? Nē. Nu, labi, davai. Tā kā man nevis raulīt. Ko tā, trīt? И все-таки она была. Все-таки поймалась. Вон оно, счастливое лицо. Счастливое лицо. Ну, ты вот чир, ты из... Причиндал. Из причиндали ты? Да. Кур? Мазай, шупарикс. Ага. Салида. Tas ir tas mazais briesmonis. Jā, kas kriet virsū. Jā. Adai. O jo, majo, kā viņš ir ierīs bļambā. Viņa mute nav tik liela, kā viņš blin. Nu, viņš ir žaunās ieķēries. Nu, viņai žiūrēt. Reku,
tur gan reizē iznāca. Nu, es turēšu to. Nu, žaunās ir ieķēries viņš. Ah! Paga. Bļaļ. Nē, pizdeciņa būs. Aizgāju. Baigi dziļi arī. Baigi dziļi. Nu ne, visi ir. Normāli. Viens ir uz jauno. Normāli. O tā. Viens ir. Pastāst. Ko tad? Maziņ. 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 Ņem te nāk, nedrīkst jālaiš visu ir apakaļ. Šāl. Tā. Pat baznīca kaut kur sāk zvanīt. Jā, tas man. Tikai baznīca. Nē, es teicu, ka man būs arī kaut kas. O, tā ir fiša. Fiš, bļāļ. Labā. Nu, kas neticēja, ka es noķeršu, arī ko ir. Smuka. Smuka, nu kā nepiši, bļa. Snūrī man tārpu. Kā tur jārād viņas? Nu kā. Ai, žoklu. Nē, tas ir atsarīgi. Nē, jau šitiem dzīvēm. Davai, bye. Nu? Bebe. Pilns imdē rūdē. Noskaloj.
Man raudiņš skaties. Man krūtā. Es ērkeniem. Krūtā tev. Man raudiņš. Ai jā. Nu kuš. Vai kāda kupla viņi ir? Ar ikariem? Nu jā, varētu būt. Sūdz ārā iekurs. Nā, galvenais, kad viņi ir visi ar... Slim. Slim, jā. Viņi tevi slim, tā arī bija slim. Nā. Nu, gaidām nākušā. Nu, liena atkal vēlka, skatīties. Smatrī. Wow! Lielāk! Tāpat laikam, tāpat puzaķiņkī. Nē, šitam tā ir lielāk. Tas izmēr čuķut lielāk ir. Tu man parādi tur. Aiz puļķi tur viņi. Nā, kruta. Labi. Bet jau pati būju. Kruta. O, tā mēs te daremies, jā. Liksim nākušu āķi. Tāpu uz āķi. No. Viņa figās ir bija kotēm velkās. Paskaties, kas pūkas kaisti. Jā, krasā. Griež pūkas mierīgi. Viņam brāli. Tā vienā roka pretim, priekšā. O. Re. Karuta. Nā jā. Smuka tāda apaļa. Kāpēc vien ārā jau? Ikri. Bija? Kur ir? O, ir, točna. Viņš pa kluso nāk. Nu, viņš ir vesīgi. Plačis. Ir konkrētnā zivs. Viņš mierīgais. Konkrētnā zivs. Nešļākā uz ekrānu. Tu ir dārā viņa. O, redzēji tur? Jā. Nu jā, tu domā, ka būs. Jau atkal aizies prom. Kožļā traudiņš. Kā viņi trāpīsies līdzekai zubos? Re? Aha. Parat trāpīsies. Nē, vaļa. Jā. Re, tu dabūjusi. Un degunā ietierās. Mēs viņai pirsingu uztaisījām. Nā, mazāk nebija veikalā. Un tas ir lielais praglotiši vēl tārpos. Pie tārpiem. Pie tārpiem uzreiz. Viss muta zem. Cūka. Ko mēs varam teikt par šodien? Nu... Bija šis tās? Ne pavilkt izgājām. Bija šis tās? Noķērām. Zīve ezerā ir šajos ūdumos. Es dabūju pāri. Jau vienu laiku pa īstu. Nē, tu trīs dabūji. Jā? Jā, man bija septiņas un viena līdz dabūju. Nā, varbūt. Tu trīs izvilki, jā. Es biju tā aizraujies, tā biju aizraujies ar tavajiem zīvēm, ka aizmet pa savajiem zīvēm. Nā. Un tā kā šo. Mačīsim mājās. Jā. Un gaidīsim nākošo reizi. Iedu man arī kafiju. Prieka par jums, pa visiem mūsiem manajiem.
Manējiem devējiem savējiem. Skatītājiem, ja? Skatītājiem, baigiem. Skaisti. Jau patīk. Labs. Žēl, kā ātri laiks pagāja. Labs, labs. Stāvam uz zemi, kur tur ļoti brīnišķi vieta. Tur krasotā. Eglītes smūktā stāv. Tur. Gaidi kāda Krismas. Jā, tā kā dziļos Krīvijas. Tā kā šo, jā, tā kā šo braucam mājas. Tā kā taigā mums izskatās. Taigā. Braucam mājas. Irlandskajā. Nai. Čau. Džims. Gārnas. Ūdens ir. Jā, žarījam.